jauna dziesma un mūžam aktīvs kolektīvs, kas to ir radījis. Tad pat huligāniski varbūt nedaudz reizēm uzvedību, bet tas viņos arī pievelk. Very cool people! Ilze, labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, tik tiešām daži viņus mēdz saukt par Latvijas mūzikas huligāniem, jazz funka grupa Very cool people, un katra tikšanās ar viņiem te Latvijas televīzijā ir īpaša, un šīs nav izņēmums. Labrīt! Labrīt! Un vēl jāpiebilst, ka viņi šo vasaru steidz sagaidīt Rikšiem, un Rikšiem ir arī jaunās kompozīcijas nosaukums. Elvī, nāc un pastāsti par jauno kompozīciju, jo nu tur ir dzirdami latviešu tautas dziesmas fragmenti, bet nu kādas tādas muzikālās delverības esat pielikuši no savas puses? Tur vienkārši, tā kā Paula ir izcila jātniece arī, mēs domājam, mēs nevaram to dziesmu bez kaut kāda profesionāla jājēja, un tad... Tad Paula uzdzied šito dziesmu, šai dziesmā vēl ir pārsteigums arī. Mums piebiedrojās jaunā un talentīgā reperiena Teicēja. Un tad viņa arī būs šajā ir šajā dziesmā. Un tad, tā kā mums vasara būs tāda spraiga, tad mēs tā arī spraigi domājam sākt. Un, jā, un kur vēl ne labāk kā migliņā rīta. Latvijas televīzijā. Jā, Elvī, tā varētu teikt. Meitenes, Laura un Paula, nu varbūt pastāstiet savas spilgtākās atmiņas, kādas ir palikušas no dziesmas radīšanas procesa. Es teiktu, ka man noteikti tā bija videoklipa filmēšana, kas ar šo sastāvu vienmēr ir ļoti jautra un tāda piedzīvojumiem bagāta diena un arī pats process šīs dziesmas tapšana noteikti bija tāds, es teiktu, jautars un tāds līdzīgi kā dziesma, tāds deju solī kārtīgā. Nu jā, es domāju, ka videoklips noteikti ir tāds... Atviņas, ko mēs vēl atcerēsimies kaut kādu laiku, bet man tas pirmais, kas man nāca prātā, bija tad, kad mums ar Elviju radās sākumā ideja, ka vajag runājamo daļu, tad es atceros, ka tā runājamā daļa tapa burtiski pusstundas laikā, jo bija tāds enerģijas lādiņš, ka būs kaut kas foršs, un ļoti ātri tas radās, un tas pirmais haips bija ļoti foršs. Jā, šo enerģijas lādiņu televīzijas skatītāji var vērot arī jau televīzora ekrānos, un šodien dienas laikā gan dziesma, gan video būs pieejams plašai sabiedrībai. Elvī, par pašu videoklipu veidošanu, kas tev bija tāds izaicinājums, vai nu izaicinājumi tas nav jūsu garā? Izaicinājumi pirmkārt nav mūsu garā, nu izaicinājums bija, kad dabūt 90. Gadu leģendu elektroniskās mūzikas Jāna Kalvus klipu, jo viņam vajadzēja privāti mašīnu no Tukuma noorganizēt līdz Rīgai, nu kā jau ar slaveniem mūziķiem tā mēdz būt, tad tas bija tāds lielākais challenge. Mēs jau pārējie tādi vienkārši, mēs jau... Bet tā jau jums nav problēma. Jā, jā, nu tā nav problēma, mēs vienmēr zinām kādu, kam ir. Jums problēma nav, jūs katrā gadījumā protat atrast arī risinājumus, bet ja vasaru sākat Rikšiem, tad vasaras salgriežos jau Aulēkšiem? Oh, jā, jā, mēs jūnijā esam Ikšķilē, mēs esam Tukumā, mēs esam Jelgavā, mēs esam Ķekavā pie oligarka Oskara Ozoliņa kebaba magnāta viņa pilsētas svētkos. Mēs būsim, pateicoties Oskar, paldies tev par to, ka tu mums devi iespēju tur. Nu, pāris pieturas punkti vasarai tātad jau ir zinām, bet es pieļauju, ka tas var mainīties. Augustā visus aicinām uz Berlīnu atbraukt pie mums divas dienas. Mums patisēt visu info, verycoolpeople.org, mēs visus aicinām un jā. Tiekamies visur. Bet šorīt jūs esat ieradušies te Latvijas televīzijā, un mums arī būs jaunās dziesmas pirmatskaņojums dzīvajā te. Jā, jā, mēs esam baigi daudz, un mums ir arī tur Antra Kitī, un tur vienkārši... Jūs esat ļoti kuplā skaitā. Jā. Lai skan. Un Kristofers. Jā!
es ar savu kumeliņu braucu pusmukoties, kurš ņems manu vainadziņu, ņemāsim ar savu roku manāju plaukstiņā. Divu duņas gazā skrien tālāk, kā vienam ir ņemšu pa jūgu zirziņu galā. Negaidīšu precentiņu zeltnešu pirkstā. Augšā auša pals, kā es rakstāju, nav sekais, viršas manis vainadziņas pasakā no puķēm. Rikšiem pērīdes pa vaidu. Paldies! Ja kāds vēl pēc vakardienas hokeja nebija pamodies, tad es domāju, šorīt ieslēdzot Latvijas televīziju un dzirdot jūs, pilnīgi noteikti acis ir vaļā un visi ir gatavi dienai. Un, protams, lai jums arī tāds spraikstas vasaras ritējums. Paldies par šī rīta priekšnieku.